Labdien visiem! Prieks, tā kā jūs tik kuklā skaitā, kas aptikt tiešsaistē. Un tiešām jautājumu ir daudz, un var redzēt uzņēmumi, ne tikai uzņēmumi, bet arī tikpat labi arī sociālie uzņēmumi, biedrības, kapitāla sabiedrības ir ieinteresēti šajā programmā. Un es domāju, ka tā kā interese ir, un arī šis atbalsts kopumā būs ļoti, ļoti noderīgs Latvijai. Tad kopumā, tad īsumā, tad pateikšu, mans vārds Māris Kromāns, pārstāvu LIA, Inovāciju un tehnoloģiju departamentu. Un tad kopumā jau šobrīd esam sniedzam aktīvi arī konsultācijas, un arī informācija ir plaši izvietota gan LIA Business Go platformā, gan arī mēs kopumā ar klientu apkalpošanas nodaļu saņemam daudz zvanus un atbildam jautājumus. Īsumā par mērķi programmai, tad mērķis ir sniegt komercdarbībai procesu atbalstam un priekšproduktivitātes paaugstināšanai, lai uzņēmumi kļūtu arvien konkurētspējīgāki. Un lai šo mērķi sasniegtu, ir šogad apstiprināti ministru noteikumi. Tie ir numuri 10. Tur ir gan precīzi atrunāti nosacījumi programmai, gan arī anotācija varbūt vispārīgāk ir sniegts informāciju par atbalstu mērķa grupām. Tāpat tad varbūt īsumā par atbalsta veidiem kopumā tad ir pieejams finansējums grantiem 37,5 miljoni eiro apmērā. Tad ir pieejami divi grantu veidi. Viens ir līdz 5 tūkstošiem eiro. Un otrs ir līdz 100 tūkstošiem eiro. Tad par pirmo. Pirmajam grantam var pieteikties tikai komersanti, tikai sīkie un mazie uzņēmumi, un atbalsta intensitāte ir 100%. Kā arī šis atbalsts tiek sniegts no de minimis atbalsta veida. Šāda tipa projekti tiktu īstenoti līdz 12 mēnešiem, protams, arī var īstenot arī ātrāk, pieņemam, ka, teiksim, 3 vai 6 mēnešu laikā arī projekts tiek varētu tikt īstenots. Tad otrs veids ir grants, kas ir līdz 100 tūkstošiem eiro. Te arī var pieteikt pakalpojumu sākot no, nezinu, no 0, no 2, 3 tūkstošiem, bet maksimums līdz 100 tūkstošiem. Un pretendenti var būt faktiski visi komersantu veidi, gan mazie un vidējie komersanti, gan lielie komersanti. Tai skaitā kvalificējas arī biedrības un nodibinājumi. Piemēram, biedrībām un nodibinājumiem ir tikai vienīgais prasība, ka jābūt 3 gadus reģistrētiem, 10 biedriem un 5 no šiem jābūt komersantiem. Tāpat var arī startēt arī pētniecības organizācijas, gan privātās, gan arī publiskās organizācijas. Vienlaikus var arī startēt arī valsts un pašvaldību kapitāla sabiedrības, un arī šobrīd ar grozījumiem noteikti, ka arī ārvalstu filiāles varētu piedalīties pie atbalsta saņemšanas. Tad lielie granti primāri, ņemot vērā, ka ir noteikti šis atbalsts 30 līdz 60%, atbilstoši reģionālajiem atbalstam tiek primāri sniegts gadījumā, ja uzņēmums nekvalificējās pēc nu, kādu no, teiksim, izslēdzošiem kritērijiem vai neatbalstāmās nozares, tad mēs automātiski arī atbalstu turpinām vērtēt pēc de minimis un tam līdzīgi. Lielie granti tiek īstenoti 2 gadu laikā, un faktiski tas projektu īstenošanas laiks varētu būt pietiekams, un gadījumā, ja būs nepieciešams garāks periods, protams, mēs izskatīsim apstākļus, izvērtēsim, bet tad konkrētais uzņēmums raksta individuāli šo iesniegumu un min šos apstākļus, kas iespējams ir bijis nepārvaram vara, piemēram. Taču kopumā, jā, tad ir plānots līdz 2 gadiem īstenot projektu. Vienlaicīgi var iesniegt vairākus pieteikumus, taču īstenot var vienu projektu. Taču, protams, jāskatās katram galam un guvējam, bija arī jautājums sadaļā par to, kāds ir atbalsta limits, tad mazajam grantam ir 5 tūkstoši, lielajam grantam ir 100 tūkstoši, un, piemēram, vidējais komersants var pieteikties gan
nu, mazais komersants var pieteikties gan mazajam, gan lielajam, un kopsumā tad nepārsniegtot 105 tūkstoši eiro. Tad galvenās atbalstāmās darbības kopumā ir saistītas ar dažādu veidu risinājumiem, piemēram, ar lielajiem datiem, datos, teiksim, balstīt lēmumu pieņemšanu, uzlabošanas procesu uzņēmumos. Tāpat arī varētu izmantot mākslīgā intelekta risinājumi, virtuālās realitātes iespējas, ja gadījumā, teiksim, interesē arī saistībā 3D aditīvām tehnoloģijām, robotizācija risinājumi, arī šāda veida procesus varētu uzņēmumu uzlabot. Tā kā programmā kopumā ļoti interesants atbalstāmās darbības, un es teiktu, ka nosaka ļoti plašu jomu. Ja arī paskatās detalizētāk, tad administratīvie procesi tāpat varētu būt arī atbalstīti, ja tas ir sākot līdz pat arī grāmatības un administrācijas programmām. Un tamlīdzīgi vienīgais nosacījums, ka šīm programmām jābūt jaunām. Tās nevar būt jau esošas vai esošo programmu uzlabojumi, bet šīm jābūt jauniem risinājumiem, kas paaugstina uzņēmuma produktivitāte. Tāpat arī personāla vadības risinājumi, lēmuma pieņemšanas, resursu plānošanas risinājumi, EPR sistēmas efektīvākai uzņēmumam un darbībai būtu atbalstāmas. Saistībā ar datu pārvaldību arī, protams, varbūt datu glabāšanas iekārtas, tas arī ir atbalstāms un infrastruktūra. Tāpat arī transporta, teiksim, IoT lietas, lietu internets arī būtu atbalstāms. Tāpat arī operatīvā vadības risinājumi, digitalizācijas procesu, stratēģijas un kas nav vispārīgas uzņēmuma konsultācijas varētu tikt ieviestas. Tāds varbūt viens piemērs, lai izprastu, tad faktiski, nu, šajā gadījumā e-komercijas risinājums, mēs skatāmies restorānu nodzari, tad piemēram kases aparāti, kas ir digitāli jau ierīce kopā ar izprintēšanu, termināli, informācijas nodošanu tālāk uz apmakšu, reģistrēšanu, lietotājs, rezervāciju. Tā būtu arī viens no šāda veida risinājuma, kā šis te manuālais darbs un vairāku programmu risinājums tiek aizvietots ar jaunu, ātrāku un efektīvāku risinājumu. Tad, protams, ir jāņem arī vērā, ka programmā ir arī pāris nozares vai lietas, kas netiek atbalstītas un darbības, tad šajā gadījumā tad netiek atbalstīta standarta biroja tehnikas iegāde, kas būtu tāpat uzņēmam iegādātos bez šīs programmas. Arī saistībā drošības testiem tas ir vienīgais izņēmums, bet kopumā, ja tas ir esošās programmatūras atbalsts sistēmas, kas ir esošā jau ieviesta programma, tad arī nē, tad, kā es minēju, tikai jauni risinājumi. Tāpat arī dažāda veida nekustamā īpašuma iegādes, kas ir standarta lietas, kas ir darbības, kas ir pabeigtas jau darbības pirms līguma noslēgšanas, arī netiek atbalstītas. Tā kā detalizētāk varat apskatīties gan šeit, gan arī iepazīties mūsu mājaslapā, tā šī informācija būs norādīta. Tāpat no attiecināmām izmaksām tad ir attiecināmi gan lielākoties lielā programmā ir gatavie risinājumi. Mēs skatāmies, nu, ko iespējams arī varēs EDIC, teiksim, piedāvātajā marketplace, teiksim, jau standartizēts lietas risinājums atrast, vai arī kopumā, ja gadījumā uzņēmums interesēs pēc lielāka veida izmaksām, tad šāda veida risinājumi, visticamākais 100 tūkstošos būs lielākoties gatavie risinājumi. Jāņem vērā, ka, protams, 100 tūkstoši ir atbalstas lieknes un projekta izmaksas kopējās ar intensitāti varētu pat būt sasniegt 330 tūkstoši. Tas ir atkarībā no konkrētā komersanta uzņēmuma, bet tad rēkniet uz šāda tipa veida pakalpojumiem, ko jūs varētu arī, nu, šī projekta laikā īstenot. Tāpat arī sensoru iekārtas, arī licences programmatūras iegādes ir periodiskās izmaksas. Arī šobrīd mēs mainījām noteikumus, pielāgojam, ka šāda tipa izmaksas arī LIA atbalsta programmā būs iespējams attiecināt. Ir, protams, arī neliels izņēmums attiecībā, esat iznojuši arī citas Eiropas fonda programmas, kad PVN neattiecina, jo to ir iespējams atgūt no valsts, tāpēc PVN nav attiecināma izmaksa, tas nozīmē, ka tā ir līdzfinansējuma, tāpat arī piegādes un uzglabāšanas un pārvadāšanas izmaksas
nav iekļaujams projekta tāmē. Tad papildus uzņēmumi var arī pieteikt ekspertu konsultācijas izmaksas. Tas ir saistīts, ja gadījumā nepieciešama konkrēto risinājumu izstrādāt, pielāgot un šo risinājumu ieviest. Vienīgais, ka šeit ir nosacījums, ka konsultāta izmaksas nevar būt 100% tikai, un katrā ziņā šim te jābūt saistītām ar konkrēto darbību, kas tiek piedēgta kā gatavais risinājums, kas ir nepieciešams. Tāpat jums arī jākonsultējas ar digitālo ar Rediku saistībā ar digitālā attīstības ceļu, kas tiks iekļauts. To arī Lija vērtēs, un katrā ziņā mēs arī izvērtēsim šo apstiprināto ceļa karti un tālāk piešķirsim šo finansējumu. Finansējums kopumā pieejams būs līdz 26. gada 31. martam. Tas ir tā projekta īstenošana, un programma īstenojās līdz 26. gada vidu. Un, ja gadījumā, teiksim, ir tās licences maksas periodiski izdevumi, tad līdz 26. gada vidum šīs izmaksas varētu tikt attiecinātas. Protams, viņām jābūt ar pamatrisinājumu saistītām, kas tiek pieteikts pieteikumā. Tāpat šajā programmā jāņem vērā, ka priekš mazajām grantiem tad ir arī tiek vērtēts MVK status, tad principā mikro un cīkais uzņēmums tad ir tāds uzņēmums, kurā darbinieku skaits ir līdz 10 un apgrozījums vai bilance nesasniedz 2 miljonus eiro. Pārējie uzņēmumi tad tiek kvalificēti kā mazie un vidējie, un tiek ņemts vērā arī partnera uzņēmumu saistīto uzņēmumu informācija. Tāpat arī, ja gadījumā ir kapitāla sabiedrība vai arī, teiksim, zinātniskā institūcija dibinātājs ir valsts, tad tas varētu būt lielais uzņēmums. Tāpat šajā programmā, ņemot vērā, ka tas ir reģionālais atbalsts sniegts, tad tiek skatīts atbilstoši tam, kurā vietā uzņēmums faktiski darbojās. Tad Rīgā un Pierīgā ir mazliet mazāka atbalsta intensitāte, un Vidzemē, Kurzemē, Latgalē, Zemgalē ir pa 10% augstāka atbalsta intensitāte. Šos reģionus var apskatīties arī saitē, būs prezentācijā, var atrast detalizētāk, atrast, kur konkrētā pilsēta reģionā atrodas. Šie ir tā kā Eiropas līmenī NAC 3 reģionu noteikti. Kā tas darbojās? Tad darbojās, piemēram, šeit var atbalsta veidi, tad gan granti, abi divi minēti, gan arī pretī arī šie te risinājumi attiecīgi atbilstoši vietai. Ja gadījumā, protams, šis ir reģiona atbalsts, tad mazajam un cīkajam komersantam būtu atbalsts līdz 70% pieejams, bet lielajam būtu līdz 40%. Un Rīgā Pierīgā atbalsts ir nedaudz mazāks, tad tie varētu būt 30%. Un šeit arī, protams, par konsultāciju izmaksām visiem kopumā ir noteikts, ka tie ir 50% atbalsts. Tad varbūt konkrētāku piemēru varbūt pateikšu. Attiecībā, teiksim, ir uzņēmums, kas bērnu mēbeļu ražotājs šobrīd, šis uzņēmums ir mazais, veic saimniecisko darbību Vidzemes statistikā reģionā, un vēlas pieteikt resursu pārvaldības sistēmu līdz 100 tūkstošiem eiro. Tad atbalsta intensitāte šāda tipa uzņēmuma būtu 60%, un uzņēmums atrisina savu problēmu saistībā ar to, ka, ja gadījumā ir plānošana, nepieciešams automatizēt, piegādāt skrūves no citiem ražotājiem, ko paši neražo, un automatizēt, tad ir iespējams iegādāt šāda tipa programmatūru, un ieguvums ir efektīvāka uzņēmuma darbība, peļņa, efektīvāka resursa un dažādu veidu atskaitu sagatavošanas informācija kvalitīvāka. Tad, lai pieteiktos, kā Ilze no Edika IT klastera minēja, ka sākumā tiek saņemts digitālā, ir pieteikums digitālā brieduma testam, jūs piesakaties, tur ir anketa, kurā jūs arī tā kā aizpildat, un tālāk saņemat digitālā ceļa karti. Bet, protams, sākotnēji tas ir pie Latvijas IT klastera saņemams pakalpojums, un pakalpojums sniegts de minimis ietvaros. Tad, kas nākamais solis ir pēc tīri secīgi,
Tad pēc Edika, tad, kad jūs saņēma šī ceļa karti, jūs nākat uz LIA, aizpildat pieteikumu biznesa galv sistēmā. Ja vēlaties, jūs varat veikt jau tirgus priekšizpēti saistībā ar konkrēto pakalpojumu risinājumu, ko jūs vēlaties iegādāties, un šo informāciju jūs pievienojat pieteikuma formai, bet gala dokumentus, kas saistīta ar teiksim, šo te tirgus izpēti, un ja gadījumā tur ir iepirkums, ir lielāka summa bijusi, mēs aicinām iesniegt kopā ar maksājumu pieprasījumu. Tad pēc šīs te pieteikuma formas apstiprināšanas mēs pieteikumu izvērtēsim 30 dienu laikā, tiek noslēgts līgums ar klientu, un tad projekts tiek īstenots tad mazajam grantam 1 gadu laikā un lielajam grantam 2 gadu laikā. Pēc projekta pabeigšanas, tad, kad visi dokumenti ir, kā saka, pieņemšanas nodošas akts, ir apmaksas veiktas, jūs atkārtot griežaties pie EDI, kas ir IT klasteris, izpildat digitālā brieduma testa, saņemat atzinumu, un tad jūs nākat pēc maksājuma apmaksas. Maksājumu tad mēs arī 30 dienu laikā izvērtējam un arī pārskaitam uz gala labumu guvēju, kas šajā gadījumā uz klientu kontu. Tad to, ko lūdzam ņemt vērā kopumā, tas, kad aptaujās aicinam tā kā iesaistīt pēc iespējas pēc plašāku, teiksim, to interesantu loku un ierobežot konkurenci, un vēlams aptaujās ņemt vērā 3 pakāpojumu sniedzējus. Tīri, lai mēs redzētu, ka šīs cenas ir salīdzināts un tirgus izpēte ir veikta. Ja gadījumā risinājums maksā dārgāk, pakāpojumu, teiksim, cena ir virs 70 tūkstošiem bez PVN, tad jums ir jāiesniedz iepirkuma plāns un jāveic iepirkums atbilstoši 104. Noteikumiem, kur galvenās lietas ir, protams, izstrādāt tehniskā specifikācija, ievērots interešu konflikts, piemēram, un veikt arī publikācija iepirkuma uzraudzības biroja mājaslapā. Taču šie risinājumi bieži vien ir daudz vienkāršāki, ātrāki nekā publisko iepirkumu likumā. Tāpēc es domāju, ka šis nebūs būs šķērslis, bet katrā ziņā jūs ņemiet vērā projektu īstenot, ka šāda veida noteikumi ir jāievēro. Tad pēc digitālās ceļa kartas jau otraizējā tā brieduma testa saņemšanas un atzinuma jūs griežaties uz LIA pēc pakalpojumu apmaksas. To, ko mēs iesakam projektu laikā katrā ziņā sagaidīt sākumā šo te lēmumu LIA par atbalsta sniegšanu un tad uzsākt darbību īstenošanu. Tad saistībā ar nozarēm arī bija vairāk jautājumu arī kopējā čatā, tad jautājumu sadaļā, kuras nozares tad tiek ierobežotas un kuras ne. Kopumā, ja, teiksim, mazajam grantam atbalsts tiek sniegts pēc de minimis atbalsts, kur 100% atbalsts ir, tad ierobežojums ir pāris nozarēm. Tas ir ieroči munīcijas, stirniecībai, azartspēlēm un derībām, bet pārējās nozares nav ierobežotas, izņemot, protams, šo de minimis slieksni, kas ir noteikts katram uzņēmumu individuāli, tad 3 fiskālo gadu laikā vai nav saņemts atbalsts no Eiropas fondiem vairāk par 200 tūkstošiem eiro. Un atsevišķām nozarēm šie limiti ir nedaudz mazāki, kravu komercpārvadājumu 100 tūkstoši, zvejniecība akvakultūrai 30 tūkstoši un lauksaimniecībai 25 tūkstoši. To jūs paši ņemiet vērā, un, protams, sniedzot atbalstu, mēs arī EDS sistēmā arī izskatīsim. Un varēsim sniegt atbalstu līdz šim limitam. Tad kopumā, ja gadījumā pēc de minimis, teiksim, ir šis te, tad ir mazajam grantam sniegts atbalsts, un ja gadījumā komersants piesakās lielajam grantam turpinājumā, tad primāri atbalsts tiek sniegts atbilstoši reģionāla atbalsta regulai, un tur ir vairākas nozeres, kā izslēgt papildus, ieroģu un azartspēļu nozarē ir tabakas izstrādājumi, finanšu apdrošināšanas darbības nevar centrālo biroja darbība, konsultēšana, komerca darbībā un vadības zinībās nav attiecināma.
Tāpat arī tērauda un kuģa būves, ja gadījumā tur ir kaitīga ietekme uz vidi, uz ilgspēju, tad arī šāda veida risinājumi nebūtu atbalstāmi. Akvakultūras nozara arī skatieties attiecīgi atbalsta sliekšņus. Tātad prasības kopumā projekta iesniedzējiem ir diezgan vienkāršas, tad nevajadzētu būt nodokļu parādam, kas pārsniedz 150 tūkstoši eiro. Šis ir horizontāli noteikts arī citās atbalsta programmās, esat noteikti to ņēmuši vērā un redzējuši. Protams, ar pretim nākošajā gadījumā, ja atbalsts ir vienošanās noslēgta ar valsts saimniecības dienestu par šī parāda apmaksu, tad to mēs pieņemam, lūdzam pievienot ar projektu iesniegumu. Tāpat arī šis atbalsts var tikt kumulēts ar otru finanšu atbalsta instrumentu, kas ir Altum aizdevums kapitāla atlādē, par to vēlāk pastāstīt arī Ilze no Altum, tad šajā gadījumā kumulēt var tām pašām darbībām, bet tur faktiski nevajadzētu būt dubultam finansējumam un līdzdalībai vismaz 25%. Bet šādu gadījumu es domāju, ka būs mazāk, bet gadījumā, ja kas tad šāda iespēja ir, protams, jūs varat arī to izmantot. Tāpat mēs skatām, vai nav uzņēmums sankciju, gan nacionāla, gan starptautisko sankciju sarakstos. Tāpat ir papildus arī par būtu skaitījumu attiecībā uz vidi un klimata pārmaiņām arī šāds princips tiek ņemt vērā, vai konkrētais uzņēmums nekaitē videi. Tas ir izslēdzošais kritērijs. Tāpat arī bankrots vai maksāt nespēja likvidācijas procedūra vai kāda krāpniecība notikusi, tad arī tas pats. Kopumā tad mēs skatāmies šīs te neatbalstāmās nozares, kas kopumā ir mazākumā, taču atbalsta gadījumā, kas sniedzam arī atbilstoši de minimis regulai, kā es minēju iepriekš, kur ir mazāks ierobežojums. Pie reģionāla atbalsta vēl mēs paskatāmies arī par to, vai uzņēmums nav grūtībās nonācis, tur, piemēram, negatīvs pašu kapitāls un tam līdzīgi, tā kā iepriekšējos periodos. Tāpat arī mēs skatāmies, lai ieguldījumi paliktu konkrētajā reģionā, kurā atbalsts tika pieteikts, jo, kā es minēju, atbalsts tiek piešķirts nevis pēc juridiskās adreses, bet pēc faktiskās darbības adreses, kurā tiks ieviests risinājums. Un tad šim te intensitāte tiek piešķirta mazliet augstāk un arī ieguldījumi jāpaliek šajā reģionā pēc projekta īstenošanas. Tāpat arī ilgtermiņa ieguldījumi, ja viņi iekļauti finanšu pārskatumos, viņi paliek šajās sadaļās. Attiecībā uz pieteikumu primāri atbalsts tiks sniegts kā reģionālais atbalsts, kā es minēju, priekš lielajām grantiem, un ja gadījumā uzņēmums nekvalificējas pēc reģionāla atbalsta, tad atbalsta pieteikums tiek turpināts vērtēts pēc de minimis. Bet, protams, uzņēmums var arī atteikties no šīs iespējas, ja gadījumā de minimis ir paredzēts citām programmām un, teiksim, citām iespējām. Kur var atrast informāciju, tad informāciju var atrast LIA vienotajā biznesa informācijas sistēmā Biznes GovLV. Ir pieejams e-pakalpojums atbalsta procesu digitalizācijai. Šeit ir redzams tātad QR kods, varat arī noskanēt, ja jūs vēlaties jau pieteikties kā lietotājs biznesa Go kā pakalpojumu, teiksim, saņēmējs no LIA pakalpojumiem. Tur arī video mācība ir arī, ja gadījumā tas ir nepieciešams. Kopumā tātad īsumā par pievienojumu dokumentiem ir nepieciešams pievienot šo te digitālā brieduma testu, kas ir izpildīts digitālā veidā, digitālās attīstības ceļa karti, kas ir saņemta no EDIC LIA programmas ietveros, tas ir IT klāsteris. Attiecībā uz biedrībām un nodibinājumu, kā es minēju, mēs pārbaudam arī, kad ir dibināts un kāda ir biedru status, tad jābūt arī biedru sarakstam un dibinātāju lēmumam, aizpildītāju de minimis veidlapai un deklarācijas par MVK statusu. Ja tas lielais, tad lielajam, tad tas nav nepieciešams, bet faktiski piesakās lielajam grantam tikai. Un pilnvara iesniedzējuma gadījumā, ja iesniedzējs nav parakstiesīgā persona. Un tad informāciju var saņemt plašāk klientu apkalpošanas nodaļā, vai nu zvanot, vai nu rakstot. Tad rakstam uz jautājumi
etlia.gov.lv. Informācija redzams arī, QR kodu varat noskanēt arī biznesgo portālā, ir aprakstīts arī pakalpojums, iesniedzamie dokumenti secīgi pārskatāmi, un paldies jums par uzmanību, un esmu gatavs atbildēt jautājumiem. Māri, tev līdzīgi kā citiem ļoti daudz jautājumu. Paldies par prezentāciju. Ticu, ka uz daudziem jautājumiem ir atbildēts, bet jebkurā gadījumā pāris jautājumi. Vai projektam var pieteikties vairāki uzņēmumi? Vienam projektam vairāk uzņēmumu? Tātad vienam projektam vienlaicīgi var pieteikties tikai viens uzņēmums, jo šie nav sadarbības tipa projekti, un katram uzņēmumam noteikti šīs ir individuālas vajadzības. Bet kopumā, protams, mēs pieteikam arī skatām šo vienotu uzņēmumu, arī saistīto uzņēmumu grupā, mātes, meitas uzņēmums un tam līdzīgi. Tā kā, un šādā veidā tiek pārbaudīts atbalsts. Un arī programmas rādītājos tiek skaitīts komersantu skaits, kas saņēmuši atbalstu. Nākamais jautājums ir, vai atbalsts sadz arī abunēšanas maksas, piemēram, CRM sistēmas, un cik ilgi tāds atbalsts tiktu sniegts gadījumā, ja šāda abunēšanas maksa tiktu atbalstīta kā atbalsts? Jā, tad tiek sektas arī periodiskās izmaksas, kas varētu būt licenču maksas, piemēram, arī noma, un šāda veida izmaksas tad jābūt saistītām ar galveno risinājumu atbalsta to aktivitātu darbību, kas tiek pieteikta, un izmaksas nedrīkstētu pārsniegt programmas īstenošas laika līdz 26. Gada vidum. Ok, ja es saprotu, šis vispār attiec, cik ilgs ir projekts un atbalsts, cik ilgi būs pieejams, pareizi? Jā, tas ir tad projekta īstenošas laikā, to, ko klients šajā gadījumā uzņemās veikt maksājumu projekta īstenošas laikā. Tad, ja projekts, veiksim, ir bijis gadu īstenots, tad apmaksa tiek veikta šī gada laikā, lai mēs varētu arī iekļaut maksājumu pieprasījumā un apmaksāt. Taču šīs te licences lietošanas tiesības ir uz nākotni. Protams, līgums arī nosaka gadījumā, ja līgums tiek pārtraukts, šis finansējums jāatmaksā, bet tad tie ir tā uzņēmuma, teiksim, iespējas, un katrā ziņā šāda veida izmaksas uz nākotni arī tiek atbalstītas. Šobrīd ir iesniegti arī grozījumi ministra noteikumiem numuru 10, un visticamākais tie arī tiks akceptēt vismaz LIA un ekonomikas ministrijā šī pārliecība un atbalsts ir. Jautājums, kad var sākt realizēt projektu pēc pieteikuma iesniegšanas vai pēc līguma parakstīšanas? Es pat varētu pārfrāzēt, vai var saņemt atbalstu pēc tam, ka projekts jau ir realizācijas stadijā? Mēs iesakām kopumā uzsākt darbības pēc līguma parakstīšanas. Tad viennozīmīgi skaidrs, ka atbalsts ir piešķirts, līguma nosacība ņemt vērā, bet ja gadījumā, protams, īstenots ir pirms, tad uzņēmums var īstenot šādu darbības, bet nevarēs saņemt finansējumu no atbalsta programmas. Diezgan daudz jautājumu ir par to, vai tiek atbalstīta mājaslapas ieviešana, mājaslapas modernizācija. Jā, arī e-komercijas risinājumi, piemēram, kas saistīts ar mājaslapām un tiemekļu vietnēm, un arī aplikācijām teorētiski ir atbalstāmi. Vienīgais būtu jānodala šo te informāciju, kas varbūt ir uzņēmuma pamata informācija vai produktu reklamēšana, un kas ir šis pārdošanas process. Ja tiek iegādāts šis te pārdošanas rīks un izveidots priekš mājaslapas, tad tiek atbalstīts šāda veida izmaksas. Un arī izstrādes šis te jautājums ir iekļauts arī grozījuma projektā, kas visticamākais tiks arī apstiprināts. Forši. Māri, paldies!